Mans vārds Miķels Bašķiks un šis ir Aesthetic podcast par dizainu, biznesu un zīmola veidošanu gan Latvijā, gan visā pasaulē. Šajā reizē tiekamies ar Kristu Dārziņu, dizaineru, kurš ir izmantojis šo pandēmijas laiku, lai no klientu projektiem izveidot pats savu uzņēmumu un tirgot digitālus produktus visā pasaulē. Tas, kādēļ es gribēju ar tevi parunāt, ir, jo mēs ar tevi sazinājāmies kaut kad gada sākumā un tu stāstīji par to savu plānu. Līdz šī gada laikā pāriet no klientu bāzētiem projektiem uz pašinstīvus dažādiem projektiem, ko jūs darat, kad iespēja nodrošināt to ikdienu un to darbu plūsmu, kas nepieciešama. Un tad, kad mēs sazinājāmies tagad gada otrajā pusē, tu teici, ka tas ir izdevies. Un man liekas, tad tas ir interesants brīdis, kad paņem tādu refleksijas brīdi par to parunāt un pastāstīt, kāpēc un kā jums tas ir izdevies. Un es domāju, tas labs veids, kā sākt ir vienkārši varbūt tur pastāstīt, kā vispār radās tā ideja, kā radās šie pašinstīvs projekti un kā tas, kāds bija tas pats sākums. Jā. No, tas viss sākās 2020. Gada martā, kā jau daudziem dizaineriem, es domāju, ne tikai dizaineriem, uznāca pandēmija, Latvijā jau arī ļoti bija tā daudz un liels jau sākās lieli ierobežojumi. Un tajā brīdī man bija trīs klienti, ne, bet vairāk precīzāk trīs projekti, divi restorāni identitātes un viens turisma aģentūras identitāte. Tāds killer komplekts. Burtiski vienā nedēļā vienkārši viss apstājās. Un tam es sapratu, ka nu kā, mājās divi bērni, sieva, viss, jā, ko mēs tagad darīsim, viss slikti. Un uzreiz izdzīvošanas instinkts ieslēdzās. Un principā tajā pašā nedēļā es arī izdomāju, kad, kas būtu tāds ātrāks, ko varētu kaut ko mēģināt nopelnīt, ir uztaisīt kādu dizaineriem produktu. Un tāpēc, ko es pats labāk tā kā pārzinu. Tas es tā kā sapratu, ka tas, ko tu labāk zini, tad varbūt to arī mēģināt darīt. Ja? Un tad tā arī bija. Un es vēl domāju, kā tai auditorijai to visu parādīt ir, zināju, ReadyMag platformu, kur var taisīt mājaslapas ļoti vienkāršā formā, un ja es uztaisīšu viņu smuku, es viņu iesniegšu arī tajā viņu galerijā, un jau viņu parādīs, uzreiz parādīs citiem dizaineriem. Un līdz ar to tieši tā arī tas notika. Es uztaisīju produktu ļoti vienkāršu vector-based outlined tech mockups viņš saucās. Un patiesībā tur nekāds mockups daudz nebija. Cilvēki varēja vienkārši iPhone un iMac un dažādu ierīču vektoros ielikt savus bildītes iekšā. Un tā arī tas sākās un uztaisīja to lapu. Tas prasīja vēl kādu vienu dienu. Un viņi ielika ReadyMax savā galerijā ielika principā uzreiz jau tajā nākamajā dienā. Tas notika diezgan ātri un sāku pirkt pirmajā dienā jau. Pirmajā dienā, kā tu, super, tā teikt labi sajūta. Ka tas bija tajā brīdī, tā kā tu saproti, ka tev nauda nāk pagaidi. Tā kā no kaut kādiem cilvēkiem random, vienkārši nevis no maniem klientiem. Tu saproti, ka hei, tā kā šis varbūt varētu būt arī kaut kas lielāks. Un tajā dienas beigās, es neatceros cenu, man liekas bija $12, es biju uzlicis par vienu, 19, nu neatceros. Bet, un arī tad vispār par visu projektu es nosaucu par portfolio Ready Mockups. Tad tas tā sauca un un nākamajā dienā jau, jo es neko negaidīju, viss bija ļoti ātri un ķēros uzreiz pie ragiem. Un zvanīju Mārcim, Mārcis Loķis, mēs bijām pirms tam strādājuši kādiem projektiem, viņš ir 3D animators, tāds talentīgs džeks. Mēs arī zināju, ka mums labi strādājas kopā un bija kaut kāda tāda sajūta, ka vajag viņam piezvanīt, jo es zināju, ka es tādas outline vektoru beist nevarēšu neko daudz uztaisīt un fotografēt arī neprotu, tā kā man vajadzēja kādu, ko mēs varam kopā taisīt. Un tā es zvanīju Mārcim un saku, ka nu, šāda lieta, kā tev ar projektiem iet, viņš saka, tas pats arī nedēļa, principā jā, nedēļas jautājums, neviena projekta nav. Un tad bija labs taimings, tā mēs kopā sākām taisīt reizi ar iPhone'iem un iPad'iem un tamlīdzīgi. Nu, tad pamazām. Un tā mēs sākām skaitīt. Tad tu vari pastāstīt to no tās pirmās, pēc tam, kas ir kaut kāds 3 mēneši uz priekšu, kad saprotu, ka okay, tas pirmais vilnis aiziet, un, bet tad tev ir jāsāk būvēt kaut kādas communities ar cilvēkiem, kaut kāda autorīta, un Instagramā ir 0 follower, ja, vai tas projekts ir jauns. Kādi ir tie pirmie soļi pēc tam, okay, tur ReadyMax ieliek tas, jā, bet tev ir tagad, tas vajag tādu ilgtermiņā uzturēt kaut kādu plūsmu. Kā jūs to veidojāt?
Tāds arī bija, principā, un tad, kad Redīmaks ieliek, tur jau jauni projekti nāk pa virsu, viņš aiziet tālāk, un tas hypes jau diezgan ātri pazūda arī par to produktu. Un, lai gan, tas produkts, ko es uztaisīju tajā vienā dienā, pirmais, viņš bija vēl mums pusgadu pelnījis vairāk naudas, kas bija pārsteidzoši. Tā kā, bet mēs tāpat tās turpinājām, zinājām, ka tas vienu dienu beigsies tas produkts pelnīt, un kā būtu, ja mēs uztaisītu vēl kanālus, līdz ar to bija vēl produkti. Tas bija viens, un vēl mēs sapratām, ka mēs paši tos cilvēku auditoriju nedabūsim tik vienkārši. Un tas nav tāda pieredze arī taisīt kaut kādas, mēs neesam nekādi tur trendsetteri un tamlīdzīgi, līdz ar to mums vajag kaut kāda palīdzība no āras. Un atradām, kad ir tāds veikals You Work For Them, un tur jau arī visus assets pārdod, un tamlīdzīgi viņam arī tas stiliņš tāds mums līdzīgs bija. Un pieteicāmies veikalam, jā, forši, leciet iekšā, tur arī ielikām, plus vēl viens kanāls uzreiz ir, kur vēl naudiņa nāk, un tad mums par to mārketingu nebija tik traki jādomā, jo kāds cits par to darīja, tā kā mūsu vietā. Bet cik jums tas sadalījums, cik tirgojās, cik tirgo citi, cik jums izdodas pašiem atvest pie sevis to auditoriju? Nu, You Work For Them ir ļoti vienkārši, tur ir 50-50, kie kaut ko pārdod, tā matemātika ir tāda. Un, tā arī mēs dzīvojām lielāku, ļoti lielu daļu, vēl pat lielu desenu. Mums bija liels atbalsts You Work For Them un arī creative markets, tā kā nu, dizaineri, kas assets izmanto, viņi zinās šos veikals, uzreizāk tā kā tur var pirkt un pārdot un tamlīdzīgi. Par to, ko mēs pie sevis pārdodam, šo pēdējā laikā, kas tas arī bija mums mērķis, pārvilināt vairāk to peļņu, pārlikt uz mūsu veikalu, lai mēs neesam tik daudz atkarīgi no kaut kāda You Work For Them vai vienalga, kas tas ir, jo nezinām viņu algoritmus, tur kāds viss darbojās, mums tomēr jādala peļņi ir ar viņiem, un nu, kā tad tas tā ir. Tā kā mēs arī uz to diezgan gājām, un tagad arī tā ir, kad lielākā daļa no peļņas no mūsu pašu veikala nāk, un auditoriju esam vienkārši pamazām audzējuši pa lielam, balstoties un cerot uz to, ka cilvēki novērtēs kvalitatīvu stāvu. Kas ir tas, ko jūs atradāt to savu valodu vai stilistiku, kas tev ļauj pašam noticēt, kad ir vērts šeit ieguldīties un kaut ko radīt? Un kādreiz, kas arī, ko arī pamanīja pēc tam auditoriju, kad starp visu to gūzmu, kas ir, viņi izvēlās tieši jūs? Tev reāli ir aģentūra vai tas profesionāls dizainers un tev vajag tā kā labu produktu, ietaupīt savu laiku, pats negrib taisīt tos mockups, tad nekā jēdzīgi nav, nu, vismaz nedaudz. Līdz ar to mēs tā arī laika gaitā sapratām, kad nav jau to produktu. Un tā mēs arī to rokrakstu un stilu nu, audzējām. Ja? Jo mums arī ir tāda specifika, kad Mārts taisa šo 3D daļu, ja citi mockupi ir balstīti uz fotogrāfiju. Un arī tur uzreiz jau automāts, ka tas rokraksts veidojās. Es arī forši tas, ko tu minēji, ka tas pirmais produkts bija pavisam vienkārši. Nu, tas bija tādas vektoru bāzētas vizualizācijas, bet kad uzņēmēja darbības ideja reizēm, nav tā, ka tev jāsniedzās uz visgrūtāko risinājumu, vissarežģītāko, visinnovatīvāko reizēm tiešām vienkārši skaidrs risinājums. Ir tas, kas nostrādā vislabāk. Un taisnībā ļoti laba tāda mācība, kad nevajag to sākumu ļoti komplicētu. Kaut ko ātri dabūt ārā, tā kā teica, vienā dienā dabūju ārā, nākamā dienā pirmais pirkums. Un... Jā, tas tā ir. Man liekas, dizaineriem varbūt tas ir tāds, zini, īpašība overthinkot lietas, tur vai tas būs labus, gan smuki vai kas. Un, bet šeit, man liekas, tas, ka tas Covid bija uznācis un tas izdzīvošanas instinkts bija tik stiprāks par to dizaineru instinktu. Ja? Un ka vienkārši bija jāpalaiž un tu vienkārši domā, ātri uzreiz galvā, kas būs tas, ko tu var tiešām ātri uztaisīt. Kas ir tie kanāli, kurus tu redzēji, kur nostrādāji, un kur jūs to auditoriju aizsniedzāt visefektīvāk, un tā, nezinu, Instagrams, newsletteri, kas no tā visa reāli praktiski jums palīdzēja, un kur varbūt, jūs saka, tas bija, tur varētu laiku netērēt? Principā ir Instagrams, ar Instagrams ir līdzīgi kā ar Facebooku, zini, ļoti nestabili, jo piemēram, izdomām, labi, es tagad katru dienu pa vienam postam likšu pulkstenis tur četros, ja? Tu tā dari, forši, Instagramam patīk, tu vienu dienu neizdari viss, es ar tevi nedraudzējos, ja? Un viss aiznākamajā dienā jau viss ir mazāk, laiki mazāk, impresijas mazāk, viss ir slikti. Līdz ar to, principā, es vēl esmu sapratis, kad arī aktivizēju savu privāto Twitter kontu,
kad cilvēkiem vispār ļoti patīk, kad cilvēks personīgi to raksta, dizainers vairāk ar dizaineru, man liekas, tā kā var saprasties, jo, ja mēs tur komunicētu vairāk kā kompānija, kā Supply Family, tad nav vienkārši tas kontakts, neveidojās. Tev ir bijuši kaut kādi secinājumi, ka tu redzi, ka kur to vienkāršo produktu saka pirka tur gandrīz ilgu laiku visvairāk, un iespējams ir vēl kaut kādi ieskati, ko tu tagad esot no malas vari redzēt par dizaineriem? Ir vispār tos mūsu produktus iedala divās daļās. Viena ir tie praktiskie mock-upi, pieņemsim vizītkārtas. Viņas izskatās, nu, plain, normāls, bet viņas pērk labi, jā. Un tad ir tādi lightboxi vai kaut kādi, nu, seksīgie mock-upi, kas izskatās tiešām forši un pievērš uzmanību, bet viņas pērk īstenībā mazāk tīri, tāpēc, ka viņi ir mazāk praktiski. Vēl ir tāda specifika, mēs jau ne tikai mock-ups pārdodam. Mums ir arī Photoshop efekti, grafikas un tamlīdzīgas lietas. Mēs to veikalā esam pieaudzējuši līdz arī citiem dizaineriem mūsu veikalā. Un arī ir fonti parādījušies. Un tagad tas viss ir tā kā sajaucies vairāk kopā un tā. Kā šis viss process ir tev izmainījis kā dizaineru? Tavu procesu, kā tu vispār skaties to, ko tu radi, kam tu to radi? Kādi, jo pirms tam strādā ar klientiem, pavisam, kā tie paši instrumenti, bet pavisam cita psiholoģija tev notiek galvā. Un pretēji tam, ka tu tagad radi pats izdomā, pats mēģini to pārdot. Es principā radu produktu sev ar tādu arī domu, kas būtu tas, kas patiktu man. Tā ir arī mūsu auditorija, principā, un ja man tas patīk, tad es domāju, ka arī citiem patiks. Un tā ir ļoti viegli. Bet vai ir mainījies tos procesus? Tu, es nezinu, tu strādā ātrāk vai tieši ieguldi četreiz vairāku laiku? Nē, tādā ziņā gan, nu, tas ir tāds pats skills, kā jebkurš cits, to mock-up veidošana, piemēram, tas, ko mēs tā kā, nu, specializējamies, tomēr vairāk nekā Photoshop efekti. Tad noteikti mēs zinām tehnikas, kādas ir pareizes, kā lai sasniegtu to labāko rezultātu, mēs tā arī strādājam. Tas ātrums noteikti ir uzlabojies, ātrums un kvalitāte. Runājot par zīmoliem, jums, kad iet mājaslapā, ir daudz dažādi tie zīmoli, jums ir tā kā nevis viens, bet jums Jā. Ir, es mēģināju šeit pierakstīt, ir Become Family, Studio Family, Supply Family, The Ministry, vēl ir Apex Design Store, vēl tev ir tavs wallpaper. Varbūt tu vari man iedot tādu, kā tu to redzi no savas puses, kā jūs to struktūru esat izveidojuši, kas ir tā doma aiz tā, un kādēļ jūs esat sadalījuši dažādus projektus, zem dažādiem pavisam domēniem, zīmola nosaukumiem? Jā. Zini, arī šī pēdējo gadu laikā mēs tā kā paši esam mēģinājuši saprast, kas ir tas, uz ko mēs ejam, kas mēs esam. Un Become Family ir tā kā, tā bija tā arī studija, kad mēs vēl taisījām zīmolus. Become Family, tas bija tas family, kas ir visa kopums, tas ir tas. Nu, un tad tā ietvarā, family ietvarā ir visi šie projekti, ko tu nosauci, līdz arī mūsu studiju, kas ir Studio Family. Un Studio Family ražo produktus, mock-upus un tam līdzīgi. Apex atkal ir merchandise, kur ir dažādi posteri un tam līdzīgas lietas. Tā kā esam mēģinājuši to visu sadalīt, lai arī pašiem ir vieglāk, jo es kaut kā, nu, varbūt tās arī strādājot ar tiem zīmoliem, vienmēr, ka taisa, tad tāda sistēma ir vajadzīga, ja? Un tad arī vienmēr vajag to sistēmu, lai man pašam skaidrs, pie ko es strādāju, ko man vajag iztaisa, ko man pie kā man vajag vairāk piestrādāt un tam līdzīgi. Tu arī turi kaut kādu savu iekšējo bilanci, cik tu katram velti laiku un cik katrs tev ir no tiem projektiem pelnošs? Zini, vēl joprojām varbūt strādā vienkārši tāds izdzīvošanas instinkts, joprojām vēl tomēr nāk līdzi, ja, un mēs skatāmies, kas mums pelna vairāk līdz ar to. Tas ir tas Supply Family ar visiem templētiem un tam līdzīgi. Ja mēs tērējam laiku, pieņemsim Supply'ā un uztaisam jaunas produktus, tie vienkārši būs produkti, ko vēl pirks klāt. Ja mēs varam atļauties to nedarīt, tad mēs to nedaram. Taisam kaut ko citu. Kā tu jūti to savu sirdi un sadalījumu, kad jums ir gan digitālie produkti pārsvarā, bet tad ir arī tie fiziskie. Un fiziskos produktus praktiski daudz tevi ir jānes uz pastu, jāpako, jāsūta, jādrukā. Kā tu jūti šo sadalījumu? Ar digitāliem ir vispār super vienkārši, es teiktu. Es to salīdzinu, tā kā, ka man kāds kaut ko prasa arī līdzīgi jautājumus, to salīdzinu, kā ir tā kā pārdot kebabus. Tas ir, tu uztaisi vienu kebabu, no tomātu, ko tu pats izaudzējis, no gaļas, ko tu pats arī izaudzējis, ja, un to viss saliec, tu viņu uztais vienu, un pēc tam pārdod vairākus gadus vienu to pašu. Un tev arī nevajag voltam būt, jo tev nevajag kurjeru. Viņš vienkārši pa e-pastu aiziet. Ja. Es
esmu pamanījis, ka jūs vairākiem projektiem pamazām sākat likt klāt šo NFT licences iespēju. Vai tu vari pastāstīt, kāpēc un kas tev tenī visā interesē un kāda ir jūs tā doma to darot? Nu, ar NFT ir tā, ka līdzīgi kā jau daudz mēs vienkārši taustamies un mēģinām saprast, uz kuriem tas viss ies. Bet man ir tādas divajādas sajūtas par NFT un kripto kopumā, kad mēs esam ok, ka cilvēki to taisa, un tāpēc mēs arī ielikām, ka cilvēki var vienu licenci nopirkt, jo mēs tomēr gribam, lai cilvēkiem ir tā unikāla tā tajā mākslas darbā, ko viņš taisa, kad nevar tur uzģenerēt 10 000 tur sejiņas un tagad pārdot. Tas praktiski darbojās, jums mājaslapā ir iespēja iegādāties tos darbus ar NFT licenci, tas ir super primitīvs jautājums, bet kāds praktiski notiek? Jā. Vispār tā, ka tos templates vai Photoshop grafikas, jeb ko, kas ir, mēs nepārdodam tikai pašas failes, mēs pārdodam licences, jo mēs jau dizaineri visi zina no pirmsākumiem arī Photoshop, tu vari vienkārši torrentos nokčāt un līdzīgi arī mockupiem. Bet ja tev ir licence, tas ir tas, ko mēs pārdodam. Mums arī dažādas tās licences ir commercial plus, atkarīgs no pircēja, kādai pielietojumam tu vajag. Un NFT licence ir vienkārši tas, ko tu esi iegādājies, ko tu drīkst ar to produktu darīt. Tā ir vienkārši atsauc, ka cilvēks ir iegādājies NFT licence. Un NFT licence katram produktam ir tikai viena. Viens no jūsu klientiem ir arī Adobe, lielais programmatūras gigants. Vai tu var pastāstīt par to, kā jūs līdz tam nonācāt, ko jūs viņiem darījāt un kāda bija tā pieredze, salīdzinājumā ar to, ko tu esi vairāk gadu garumā piedzīvojis šeit, strādājot ar vietējiem klientiem? Īstenībā viņi uzrakstīja jau pagājušā gada beigās, tas bija 20. Gada decembris, kad Adobe pārstāvi mums uzrakstīja, un tas bija pilnīgs šoks. Adobe raksta sākumā, es panetisēju, es domāju, tas ir kaut kāds tur starpnieks. Jā. Un viņi kaut kā atrada, es īsti nezinu, vai tas bija Creative Marketā vai Behance, kur viņi tos produktus ieraudzīja, bet viņiem iepatikās. Viņi uzrakstīja, viņi saka, ka viņi gribētu arī pie viņu šajā Discover portālā. Un protams, kad jā, noteikti. Un tad mums bija diezgan drīz jau sazvans arī vairākiem cilvēkiem. Un ļoti visi bija open-minded, tā kā super. Nu, var tikai, tas ir kā labākais klients, kas tev ir. Mm-hmm. Viņi pasūtīja kaut ko jaunu, lai es viņiem taisīju kaut ko no esošā? Mums bija vesela liste ar lietām. Sākumā mēs izrunājām šajā sazvanā, kas būtu tas, ko mēs varētu taisīt. Un tad mēs mācis apsēdāmies, kas varētu būt tie produkti. Bija dažādi gan tie mock-upi, gan Photoshop efekti, gan priekš After Effects tur lietas. Tā kā tas viss ir salikts listē, un mēs vienkārši pa vienam ejam, vienu uztaisam, pabeidzam. Kāds ir tas behind the scenes process? Zin kā, mēs uztaisījām to listi, tā kā diezgan plašu to listi. Un tagad, lai viņi izvēlās vienkārši, ko viņi grib. Viņi mums zvana, klau, mēs gribam visu. Tāds, ok. Gribat visu, labi. Nu, un tā mēs arī vienkārši pēc tās listas joprojām ejam. Viņi vēl nav beigusies. Bet jūt, ka arī ir kaut kāda atgriezniskā saite pēc tam jūsu produktiem un zīmām, ka tā autori ieraugi jūs Adobe lapā, pēc tam salinko ar jums? Jā, ir. Šis tas ir. Jāatzīst, ka bijām domājuši, ka būs vairāk, bet ir visu laiku kaut konstanta. Ir tā atgriezeniskā saite, un cilvēki raksta labus komentārus un sūta ziņas. Un... Kā ģeogrāfiski izdalās? Tas piemēram, ka jums pārstāvi viss ir eksportā, ne? Ka tas nav vietējais Latvijas klients, vai tas ir Ziemeļamerika, vai tomēr visu pasauli? Kopš 20. Gada marta, kad uztaisīja pirmo produktu, Latvijas pirkumi bijuši 3. Ja pareizi atceros, tad Amerika šobrīd ir 40-45%. Tas noteikti lielākais tirgus. Tad mēs tad arī to komunikāciju mēģinām apmēram tam rietumu krastam apmēram tā pielāgoties. Kas būtu tāds 3 takeaway, ko tu ieteiktu visu šo tad projektu savu pieredzi līdz šim, savākot kopā kaut kāds pāris tādas nuggets of wisdom, ko tu iedot līdzi? Nebaidīties mainīt savu karjeru, tas būtu viens. Tas bija tāds liels brīdis arī tajā brīdī, kad ienāk tā pirmā naudiņa, saproti, ka hei, es varu arī citādāk to naudu nopelnīt un nav jābaidās, no tā ir kaut kas fresh dzīvē. Otrs ir domāt par ārzemēm, tas attiecas latviešu dizaineriem, pilnīgi noteikti.
Tas atkarīgs no katra cilvēka tā setupa, vai ne, kad varbūt nevajag fulltaimā strādāt ar reklāmas aģentūrā un taisīt banerīšus, bet varbūt kaut ko citu var padarīt. Tie ir tā sevi arī paspiest kaut ko nopietnāk izdarīt. Tā būtu otra lieta. Trešā, kas arī dizaineriem ļoti svarīgi ir, man liekas, ticēt saviem spēkiem. Neklausīties sliktos komentāros. Varbūt izklausās tā baigi tā garlaicīgi, bet tā tiešām ir, jo nu, nāk arī slikti komentāri un pārstrādes ļoti atvainojas, nāk no latviešiem. Neskatīties vienkārši uz to un turpināt un pēc labākās sirdsapziņas un taisīt labas lietas, te kvalitatīvas un kaut kā tā. Forši, paldies, Kristi, ka atnāci. Un, gaidīsim jaunums no jūsu ģimenes. Yeah. Forši, paldies. Paldies, ka klausījies. Šis ir Asketic Podcast. Ja šīs tēmas tev ir interesantas un vērtīgas, tad droši pierakties gan YouTube kanālā, gan Spotify, Instagram TV, Apple Podcasts vai jebkur, kur tu klausies savus podcastus. Var droši arī mums rakstīt uz e-pastu hello@asketic.com un kopā veidosim labus, spēcīgus un foršus zīmolus.